Nāci, čau! Tu esi klāt jau, ja? Jā, jā, droši, nāc iekšā, es tev gaidu. Tiekamies. Čau! No? Jā, es redzēju tavu video, es gribēju... Kuru no visiem? Kuru? Es nezinu. Par sacensībām? Jā, par sacensībām. No? Es gribēju, nu kā man patīk zvejot, es gribu izmēģināt no pirmo gadu... Makšķerē. Makšķerē. Zveju ar tīkliem? Makšķerē ar makšķerē. Labi. Jā? Makšķerē. Un pirmo reizi es domāju piedalīties sacensībās. Sacensībās? Jā. Ok, forši. Es domāju, ko tu man varētu piedāvāt. Tā. Par sacensībām mēs runājam no krasti, ja? Jā? Jā. Tu esi tur bijis kādreiz? Zini, kā tas var būt? Jā. Kas tev pašam ir? Kas tev ir no inventāra? Vai tu ķer tikai līdekas un tev ir ļoti rūpjā? Es tā kā līdekas un es. Ok, tad mums... Davai, paskatāmies. Jā, mums parādi tēmai noteikti atradīsies. Es domāju, ka mēs tev varam nopakot. Sākam ar kaut kādiem maniklīšiem, kamēr tur onkuļi pie kātiem ir. Jā? Paķēj groziņu līdzi. Mums vajadzēs, tev vajadzēs daudz. Tā, skaties, mums no manekļiem ir tā, ka lielam barelis var noķert ar... Nu, noķert noteikti var ar vairākiem, bet sacensībās izmanto četru veidu manekļus. Tas ir šūpiņi, es domāju, tu zini, kas tas ir. Silikona manekļi, voblerīši un tur būs arī rotiņi. Kuri tev pašam mīļāk, ar kuriem tu darbojies ikdienā, ķeres arī šlīdekas? Kas tev? Kas tev tuvāks? Ar silikonu? Jā. Ok, labi. Bet nu vienalga, es tev iesaku paņemt arī kaut kādas dažus šūpiņus, dažus voblerus, paņemsim arī rotiņus, jo sacensībā zivs uzvedās drusku savādākā ikdienā, ja viņai vajag kaut ko pamainīt, brīžu viņa grib silikonu, reizēm viņai tas nu, tā kā galīgi negaršo un tad gribas kaut ko citu, jo ar voblers tur ir pasīvāks, šūpiņu tu var ātrāk dabūt. Nu, īsāk sakot, nedaudz dažādības, ja? Tāpatām, jā, tu redzēsi, ka pārsvarā visi sportisti ķer ar silikonu, tas kaut kādā brīdī, nu, tāpatām nostājās, tu saproti, ko tev vajag, šito vai šito. Par krāsām runājot. Vienam māte, citam kleita, vēl tur kādam meita, jā. Skaties pats, par svariem es tev pieregulēšu, kur ko vajag, bet parādi man kādu, teiksim, nu, izvēlēs trīs, izvēlēs četras. Es domāju šādu. Ok, labi. Šādu vēl. Jā, tad var rādīt man. Jā. Es tam parādīsim, ko tu esi izvēlējies. Ok. Tad mums vēl šādu. Jā. Nu, un es tev ieteiktu vēl paņemt kaut ko tādu spilgu, tādu dedzinošu, jo ir tā atkal sagadījies, ka līst, un tas nozīmē to, ka upē varētu būt, jā, duļķēns ūdens, nu, mēs rekur Mārtis Mārči izvēla rozā, vēl viens rozā, jā, nedaudz tumšāks, tāds dabīgāks. Un arī interesants, zilais ar sarkanu. Ok, jā. Šūpiņa plus ir tas, ka tu viņu varēsi mest arī kaut kādā, tur varbūt zālītē, vai ja tu redzēsi kādu kociņu, viņš mazāk ķersies nekā, pieņemsim, wobleris. Jā. Bet wobleri vajag, jo ar wobleri var pacelt tādu zivu, kur ir nu, tāda pasīva, tu viņai nolaid gar degunu, viņa patrāmdās, pastaigā, un tādā veidā tu viņu aktivizē. Ja viņi nepaņems wobleru, tu pēc tam var mest silikonu, un iespējams, ka viņa dēļ tā wobleru būs pakustējusies, un tev gribēs jau uzbrukt tavam silikonu mājiklēm. Par krāsiņām atkal paskaties, un tad es tev iedošu savu rekomendāciju, savu redzējumu. Nu, parādi. Ok. Nu, re, kur
Mārcis izvēlējās vienu tādu spilgtāku. Ar dziļo mēli, droši vien ar domu tādu, ka tur kaut kur kādā dziļākā vietiņā iemest. Ļoti pareizi, jā, lai viņš ietu pa apakšu, jo forela upē tur arī sēž. Un baigi augšā viņu necelties. Es tev iesaku paņemt arī šo te. Ja? Tas var būt tāds spilgtais variants. Tā, labi, tas mums ir āķis novilēmājās. Okay. Sacensībās drīkst būt vienžuburāji, drīkst būt arī trīsžuburs, bet āķiem obligāti ir jābūt novīlēti. Kā viņas pārbaudīt, ir, ka tu mājās novīlēsi, paņem salietu šitā tekraku un dubultā un izdara cauri atskabāri. Ja viņi neķerās ņemot ārā, neviens tev nepiesiesies. Tiesneši okay. Neko neteiks. Forelis opis klasika, rotiņi. Nav mans mīļākais māneklis, bet vajag, un to pierādīja pagājušā pavasara posms, tieši Braslā ļoti labi un veiksmīgi ķēri. Citi ar rotiņiem un tā kā pārsteiguma momentam derēs. Te atkal tas pats, te, kur muši viņi redzi, jā. Uz āķi nekam citam izņemot metālu nedrīkst būt. Viņš nedrīkst būt krāsots, viņš nedrīkst būt ar muši. Par krāsiņām atkal paskaties pats, kas tev labāk patīk. Zelts, jā, kapars, sudrabs, tas viss strādās. Šitā un tā. Labi. Vēl var paņemt šādu. Bitīti? Jā. Labi, ok. Nu, paskatāmies, ko mātis izvēlējies. Es tev vēl. Vai piemetam klāt vienu šito? Jā, ka te būs metāls. Tas ir melns, tur būs redzēšana. Tā, ko tad es tādu pieliku? Jā, nebūs vienu. Skaidrs. Te arī viena tāda diezgan svarīga nianse. Redz atšķirības tarp rotiņiem? Jā. Nu, izņemot nosaukumu, jā, bonīblēts un šalblēts. Bet kas viņiem atšķirās? Krāsas. Labi, vēl kas? Lielumi. Arī, ok, vēl kas? Paskaties uz lapiņu pašu. Forma. Šitā ir tāda apaļāka. Un šitā ir garāka. Tāda ovālāka. Jā, ovālāka. Jo lielāka strauma, jo garāku lapiņu vajag. Viņi vienkārši vairāk labāk turās. Viņiem cits leņķis. Un labāk iekārsies straumē. Gribēsies iemest kaut kur tādā kārtīgā kā straumītē. Met šitos. Gribēsies pavilkt mierīgākā ūdenī labāk šos. Ja? Jā. Tā, kas mums vēl ir vēlākas? Mašķirkā. Stole. Spole. Aukla. Aukla. Kažkādi somi. Somi. Pareiz, tas viss kaut kur jāsliek, ja? Jā. Tā, ar ko sāksim? Es domāju, ar kādu. Dabai. Tas būs pat raudīgi. 10 gramus nevajag. Te, kur ir? 7 gramus. Paskatiet pakrat šito. Un tad otrs variants. Jau šī ir plējāt, jā, tam ir kuri jau arī un kur ir šādā. Tā viņam patīk labāk garāk, īsāk. Zirvo mani, kā ir tikai skaties vienu lietu, kā tā garās. Ir tā, ka gribas pamest tālāk. Vienīgas garums ir, nu, tā kā būs iespēc. Pirmajām sacensībām, lai es tev tagad... Neiespringstīs, sakot, skaties, kas tev vairāk pašam rokajam liekas. Darēt viņu darēs atdrīvi ar testu, 7 gramiem, garums apmēram vienāds, tā kā kurš rokā vairāk ieguļ, tas būs pavērījis. Es domāju, šitās. Tev viss būs saskaņots? Bet vispār rozā krāsa ir foreļu klasika. Nu, teiksim, no mānekļiem, lai nekavīdīgi izvēlētos rozā vienmēr derēs. Ok, aiziesim, ļausim tēt cilvēkiem pirkties pa to laiku.
Skaidrs, tagad tev pagaidām vēl nebūs baigi daudz viss kā, un es tev droši vien arī sacensībās pats kaut ko iedošu no sevis, ko varēs paņemt līdzi. Es tev iesaku šitādu maziņu somiņu, tad varēs sakabināt šūpiņus, arī voblerīšus atsevišķā vietā, ja tur rotiņus, un viss tev būs pie vietas. Ja jostas klāt, lai arī piesprādzēs šeit, viss par okai. Nākamais līmenis jau ir veste vai kaut kādu tādu lielāku somiņu šeit, bet iesākumam būtu baigi okay. Ja? Bet tu man var oponēt, ja tev nepatīk. Nē, man patīk. Ja. Tā, iedošu to kā, es tev palīdzēšu. Wow. Šis ir vēlākais plauts. Iespēja opcija ir daudz, labi ir tas, ka te ir daudz no jūsu tēmas un feedback, to mēs varam izslēgt, bet patiesībā redzīšu, ka izvēle ir. Un tas pirmais filtrs droši vien ir izmērs. Tagad es zinu, ka tu copēsi arī pēc tam ikdienā, ne tikai sacensībās, nu tad paskaties šo te, Elite Spin 7, 2000 izmērs polī. Nav rozā, bet man liekas arī būs baigi kēp pie tavu kompu. Nu kā tev liekas? Pašu, iego. Man patīk. Jā. Man arī liekas, ka būs labs variants. Izmērs ir tas, kurš vajadzīgs. Jā. Ņemam? Jā. Ņem. Tā. Kas vēl mums pilnā laika pola? Klausies. Karabīnas. Jā. Kāpēc galvenais? Patiesībā tu labi teici galvenais. Kāpēc galvenais? Jo sacensībās ir tāds nosacījums atšķirībā no foreļu. Tāds ikdienas cops, kur mēs drīkstam brist iekšā ūdenī, tur mest kokus un vispārējo. Tu sacensībās stāvi upes krastā un iekšā ūdenī tu kāpēdīgs. Ko tas nozīmē? Praktiskajā copē, ka ja tev ieķerās māneklis. Jāraunost, jā. Es tev pirms sacensībām parādīšu, vai tev kāds paskolos, kā var mēģināt viņu izkabināt bez noraušanas, bet nu, ja tas nekādi nesanāk, tad jārauj nost un jāsienās klāt. Tā kā mājās droši vien patrenēja arī kaut kādu ātru mezgu. Tas ir viens, lai tu nezaudē laiku siešanos. Nu, tā, es to varētu piedāvāt. Ir mums karabīnas ar 4 nulītēm, ir karabīnas ar 3 nulītēm. Es ceru, ka tev tas sacensības stress nebūs tāds kā daudziem no sportistiem, un tu izbaudīsi vienkārši pasākumu, varēsi uzsieties un nebūs šis te, jo sacensībās reizēm tā mēs notika. Bet paskaties uz to izmēru. Es pats izmantoju 4 nulītes, ja? Te ir 3 nulītes un tas mums optimāli. Es biežāk pat žvējojuši 3 makšķurā. Jā, 3 nulītes, ja? Ok? Tad lai iet, es domāju, šis tad izmērs. Tev būs pierastāk pirkstiem vieglāk uzsiet un nebūs jāzaudē laiks ar siešanos. Super, labi, met iekšā, tad es tās pavisam mazās atstāšu sev, ok? Jā. Tā. Kas mums paliek vēl? Tā, kāds ir? Pola ir, mānekļi ir, karabīnas ir, somija ir visur. Cepura un meita par cepuru. Nu, par cepuru noteikti. Tas ir skaidrs, ka katrai cepurē ir iekšā kaut kāds feng shui. Veiksmes cepura. Jā. Es pieņemsim, kad brauc uz sacensībām, man arī vienmēr ir svarīgi, kas man ir galvā, lai gan man viņas ir daudz. Un ir jaunāks vecāks, vienmēr brauc līdz tā, kurai es vairāk ticu. Variants. Zin, ko mēs vēl aizmirsām? Aukla. Nu, es uzskatu, ka vislabākais variants tieši sacensībās ir krāsaina aukla, bet mums viņš šobrīd nav. Mēs pie tā strādājam, būs, pēc manas iniciatīvas foreļu tēmā parādīsies monopīlās krāsainās auklis.
Bet es domāju, ka sākumā, iesākumā tev noteikti pietiks, rekord būs arī atbilstoši izmērs, tu varēsi bišķi pacīnīties ar kaut kādiem ķērājiem, ar zivi arī tiks galā mierīgi. Tā kā, nu, pa lielam mēs aiziesim uzvilkt maiku un tas arī būs viss, tad varēsim iet uz kasi. Tā. Es domāju, ka tu esi gatavs kārtīgi nostartēt savās pirmajās sacensībās. Tā kā viss gan liels, gan mazs gaidam ciemos Salmo veikalos, kā arī sacensībās, kas šajā nedēļas nogalē un nākamajā nedēļas nogalē norisināsies Markulīčos, Braslā. Brauciet ciemos, skatieties, kā Marcim veiksies. Jā. Čau!